Latvijai iepriekšējās balsošanas laikā pirmdien Eiropas parlamenta vēlēšanas nobalsojuši 13127 vēlētāji. Eiropas parlamenta vēlēšanas 2019. Gadā iepriekšējās balsošanas dienā pirmajā dienā vēlēt bija devušies vismaz 36204, jeb 2,56% balsīk tiesīgo. Visvairāk vēlētāji nobalsojuši Rīgā, bet vismazāk Latgalē. Līdz pirmdienas pēcpusdienai pasta balsošanas no vēlētājiem ārvalstīs saņemt tas 1603 balsis. Iepriekšējā balsošana atsāksies 4. 6. jūnijā, kad balsot varēs no 16. Līdz 20. Bet 5. 7. jūnijā no 13. Līdz 18. Vēlēšanu diena Latvijai ir sestdiena 8. jūnijā, kad varēs balsot no 8. No rīta līdz 20. Vakarā. Eiropas parlamenta vēlēšanas kopumā Latvija kandidēs 16 sarakstī. Kopā uz Eiropas parlamenta kandidē 271 pretendents, no kuriem 163 ir vīrieši un 108 sievietes. Kandidātu vidējais vecums ir 46,5 gadi. Jaunākais kandidāts ir 21 gadu vecs, bet vecākais 86 gadus. Latvijā šā gada sākumā dzīvo 1,872 miljonu iedzīvotāju, kas ir par 11,100 mazāk nekā gadu iepriekš, liecina Centrālās statistikas pārvaldes dati. Gada laika Latvija ir zaudējusi aptuveni tādu iedzīvotāju skaitu, kāds dzīvo Kuldīgā vai Saldu, kur katrā pilsētē ir ap 10,000 iedzīvotājiem. Pozitīvo migrācijas starpība galvenokārt veido 8,200 remigrantu un 4,400 Ukrainas kara bēgļu, kurie tiek ieskaitīti patvarumu sniegšanu valsts iedzīvotāju skaitā. Šā gada sākumā Latvija dzīvo 25,700 Ukrainas kara bēgļu, atzīmē statistikas pārvalde. Pagājušā gadā Latvija piedzima 14,490 bērnu, kas ir par 9,2% mazāk nekā 2022. Gadā. Dzimstība samazinās arvien straujāk un ir zemāka pēdējo 100 gadu laikā. Per nomira 28,031 cilvēks. 2023. Gadā 8,200 iebraucēju bija remigranti Latvijas pilsoņi un nepilsoņi, kā arī iedzīvotāji, kuru valstiska piedarība ir cita, bet dzimšanas vieta ir Latvija. No 16,300 aizbraucēja uz Eiropas Savienības valstīm 2023. Gada devas 9,600 cilvēku. 2023. Gada iedzīvotāju skaits sarūka visos reģionos, tostarp visvairāk Latgalē gandrīz 4,000 cilvēku. Latvijas izglītības un zinātnes darbinieka arodu biedrības iniciatīvu par neusticības izteikšanu izglītības un zinātnes ministrei Andai Čakšai ir īpaši par viņas atkāpšanos no amata ir parakstījuši jau 7014 cilvēki līdz 5. Jūnijam, šī skaits var vēl pieaugt. Pirms divām nedēļām Līzda sāka veikt parakstus par neusticības izteikšanu ministrei, jo īpaši nosodot ierosinātos grozījumus, kas būtiski pasliktenā nozares darbinieku stāvokli un grauj profesijas prestīžu. Arotbiedrība uzskata, ka premjerministre Evika Siliņa nepieprasīs Čakšas atkapšanas, taču pēc arotbiedrības domām viņai ir svarīgi redzēt, ka viņu uztver nozares darbinieki. No savas puses Čakša sācija nekā neatkapsies no amata, jo neredz tam iemeslu. Šī nav pirmā reize, kad arotbiedrība pieprasa Čakšas demisiju. Pagājušā gada jūnija beigas ministrei tika pieprasīts atkapties arī no izglītības ministrijas vadītāja amata. Jāpiebilst, ka izglītības un zinātnes ministrei un arotbiedrība vēl nav panākušas vienpratību par turpmāko pedagogu darba slodzes sadalījumu. 9. Klašu skolēniem, kuri šogad nenokārto centralizētos eksaminus, būs jāpaliek 9. Klasa 2. Gadu. Par to paziņo izglītības un zinātnes ministrie. Iepriekš bija plānots, ka šogad šādi skolēni pamat izglītību varēs iegūt, pamatojoties uz kādu no profesionālas izglītības iestādēm. Pērn visa Latvija apliecība par pamat izglītības ieguvi nesaņēma 881 9. Klasnieks. Un realitāte ir tāda, ka daļa skolēna, kuri paliek uz 2. Gadu, pamat skolu un vispār neseņem obligāto pamat izglītību. Izglītības ministrija sola domāt, kā palīdzēt šādiem skolēniem, lai viņi nepaliktu bez pamat izglītības.
Pilsētas pašvaldība paziņo Impuls 2024. Gada grantu konkursa uzvarētāju vārdus. Šogad konkursa komisijai tika iesniegti 17 uzņēmēju darbības projekti. Žūrija izskatīja 12 pieteikumus un deva zaļo gaismu 7 biznesa idēm. 5 projekti ir saistīti ar pakalpojumu nozari, vēl 2 projekti ir saistīti ar ražošanas darbībām. Tādēļ laimīgo vidu bija Santa Dzelbe Sologuma, kura viņas projekts bija Chocolate Boom. Mihails Svirīdovs ar projektu par iniciatīvu metau ievēršano rehabilitācijas pakalpojumus. Edgars Suhockis, kurš plāno izveidot kinoteātri zem klājas debes. Dmitrijs Juškovs un viņa projekts Green Service, kā arī uzņēmumi Task Pro un Siltuma eksperts. Šogad pašvaldībā dotācijas programmas kopais budžets bija 60 000 eiro. Minimālā dotācijas suma ir 5 000 eiro, bet maksimāla 15 000 eiro. Impulsa uzvarētāji īsteno savus uzņēmēju darbības projektus nākamo 12 mēnešu laikā. Pilsētas svētku svinību ietvaros Daugavpilī tika uzsākts jauns sporta un jauniešu festivāls, kas norisināsies visu vasaru un to noslēguma akords būs Artišoku festivāls, kas notiks augustā. Un šogad tā galvenā platforma atkal būs tropu promenādu un centrālas pilsētas pludmales teritorija. Savukārt jūnija un jūlijā dažādos pilsētas mikrorajonu sporta un jaunotnes festivāli ietvaros, kura dalībnieki var būt visi gribētāji notiks treniņi un sacensības starp amatieru komandam, street futbolu, futbola, volejbola un citos komandu sporta veidos. Pasākuma kalendārs jau ir atrodams pilsētas domas jaunatnes un sporta departamenta Timikļu vietnā.